Sveicināti mūsu dārgie skatītāji. Šis ir nedēļas domas brīdis. Un šajā nedēļā doma ir visnotaļ smaga. Laikam ne tikai man, bet visiem Latvijas iedzīvotājiem. Ļoti interesanti, ka tieši tajā dienā, kad notika traģēdija lielveikalā Maksim, es ietvītoju kādu klipiņu, kurā Baltkrievijas prezidents Lukašenko par neizdarībām strostēja, un, kā noprotams, bija no klipa, ne tikai strostēja savus padotos. Tajā brīdī es saņēmu kārtējo kritikas šaltu par to, ka esmu Lukašenko fans, nopēlumu un atgādinājumu par to, ka mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, kurā ir izvēles brīvība un visādi citādi labumi. Tieši tajā vakarā, kā par nelaimi, notika iegrūms lielveikalā Priedēnas ielā 20. Un tad es padomāju, kā būtu, ja mēs atrastos Baltkrievijā. Un scenārijs, kur es iedomājos, izskatījās aptuveni šāds. Tajā pašā dienā vismaz viens ministrs būtu bijušais, kamerā atrastos Re un Re vadība, kamerā atrastos Maksims vadība, kamerā atrastos tie, kas būvēja, iespējams vēl daži cilvēki. Nākamais scenārijs bija par to, kā tad būtu pie mums un kā būs pie mums pēc šīs traģēdijas. Šis izskatās apmēram tā, ka būs izmeklēšanas komisijas, izmeklēšana ilgs ļoti ilgi, es domāju, vismaz pusotru gadu garumā, un beigās vainīgs izrādīsies pats jumts. Protams, cietušiem tiks samaksātas kompensācijas, cietušo tuviniekiem kompensācijas lielā apmērā, jo nav nevienam jāmaksā no savas kabatas, lai šie cilvēki pēc iespējas ātrāk aizmirstu. Un galu galā neviens šeit nesēdēs un neviens ministrs neatkāpsies. Salīdzinot šos divus scenārijus, es domāju, ar ko tad mēs dzīvojam labākā sabiedrībā, vai taisnīgākā, pareizāk sakot, sabiedrībā, kā Baltkrievi. Un visdrīzāk, ka šāda nelaime Baltkrievijā nenotiks. Bet pie mums tā var atkārtoties. Kaut vai tāpēc, ka bezatbildība šeit un alkatība ir otrā un trešā, ja ne pirmā reliģija. Ļoti zīmīgi, ka šī traģēdija ir notikusi tieši ar lielveikalu. Tieši lielveikalā mēs esam zaudējuši vairāk par 50 cilvēkiem. Ne karā, ne lidmašīnas katastrofā, bet tieši lielveikalā, jo lielveikali ir mūsu šodienas baznīcas. Diemžēl tā tas ir. Paklausoties nostāstus par to, ka pat tad, kad sākuši plēsāt sienas un parādījies ūdens, cilvēki nelabprāt pametuši šīs telpas, mēs varam saprast, cik smaga šī sērga ir ienākusi mūsos. Protams, mēs nevaram saprast Dievu plānus. Daudzi izmisīgi jautā un saka, kāpēc tas ir noticis. Jebkurš teologs jums pateiks, ka nāve var būt gan balva, gan sods par dzīvi. Un kāpēc tieši šos cilvēkus tieši tur Dievs tajā brīdī ir izvēlējies, tas ir laikam viņam viens zināms. Dievs mums vienmēr sūta savas zīmes, un šī traģēdija ir mūsu maksa par to sabiedrību, par to valsti, kur mēs esam izveidojuši. Tā atklāja to, ka nevar atrast naudiņu, lai samaksātu apdrošināšanu cilvēkiem, kuri ar savām dzīvībām riskējot glābi citus. Mēs esam ļoti maza valsts un sabiedrība. Tas ir iemesls, kāpēc mēs viens otru pazīstam. Mēs zinām, kuram kurā brīdī ir jāsamaksā, kuram kurā brīdī kas ir jāpalūdz, lai sakārto. Un dzīvojam tā, ka vienā kaut kādā mirklī mēs nesaprotam, kāpēc ir tik sāpīgi un kāpēc ir tik smagi. Labi, ka mēs neesam bezcerīgi. Notikumi Priedēnas ielā 20 parādīja, cik mūsu sabiedrībā vēl joprojām ir daudz cilvēcības, palīdzības viens otram, nesautības. Tas parādīja, cik mēs varam būt vienoti, ka mēs varam neskatīties uz to, kas tu esi, latvietis, krievs,
ka mēs redzam otrā dvēseli, cilvēku sāpes un varam ziedot sevi, savu naudu, savu laiku un pat dzīvību. Tas ir tas labākais visā notikušajā. Stāsti par šo notikumu ir satriecoši, ļoti aizkustinoši. Gan par to, ka kāds ir izglābies, gan par to, kā kāds sūta savus mīlestības apliecinājumus jau gandrīz būdams viņa saulē. Es domāju, ka mēs dzirdēsim ļoti daudz izteikumus no amatpersonām. Daudzi meklēs vainīgos, ļoti reti, kurš pateiks, ka es esmu par to atbildīgs. Bet tas, kas mums šodien ir katram jāsaprot, ka katrs no mums šeit dzīvojušais ir atbildīgs par to, kas notika Riedenes ielā 20. Un katram no mums jāizdara secinājumi un jāprasa atbildība. Ja kaut kas var mainīt notiekošo šajā valstī, tad tas ir tikai kopīgs visas sabiedrības protests un iejaukšanās notikumos. Ja mēs katrs uz ielas satiekot atbildīgo amatpersonu, kur mēs visdrīzāk pazīstam, paprasīsim viņam, kā tu rīkojies, un ko tu izdarīji un kāpēc tu parakstīji to papīru, tad šiem cilvēkiem viņiem būs jāskatās mums acīs un jāatbild. Bet, lai to uzzinātu, mums ir jāzina viss līdz pēdējiem sīkumam par notikušo traģēdiju, bet jau šodien sarunas notiek aiz slēgtajām durvīm. Gribētos pateikt kaut kādus mierinājumu vārdus cilvēkiem, kuri cieta šajā notikumā, cilvēkiem, kuri palika bez saviem tuviniekiem, un vienīgais, ko es varu sajust šajā brīdī, tā ir cilvēciska mīlestība un vēlēšanās jūs apskaut. Tā, manuprāt, ir labākā psiholoģiskā palīdzība, ko mēs varam šiem cilvēkiem dot. Tas ir mūsu cilvēciskais apskāviens un mīlestība no sirds uz sirdi. Ar to arī pirmais nedēļas domas kopsavilkums šovakar ir beidzies. Uz redzēšanos līdz nākamajai nedēļai.